Labrīt! Šis ir 7. tramvajs. Katru rītu iesāk, pārsēžoties no vagona uz vagonu, līkšķinot ētalonu. Zinat, kādi šeit likumi? Ja tev ir ētalons, tu esi vecs, vari sēdēt, klausīties mūziku, hoģi bļaut. Nav, galvenais, ka tev ir ētalons, vai ne? Ja ētalons nav, tad nāk Rīgas satiksme, viņiem savu specvienību. Viņi parādīs, kur, kā saka, tramvaji ziemojā. Vakar degpunktā dzirdēju faktu. Katru dienu vidēji 3 kontrolieri tiek piekauti. Labdien, cienījamie pasažieri! Es jums vēlos pastāstīt nemaz tik jaunu. Rīgas satiksme ir izdevusi elektroniskās biļetes e-talonu. Vai es pārbaudīšu šīs te e-talonas? Kas zina, varbūt jā, varbūt nē. Es esmu iespējams paskējies Rīgas satiksmes aģents. Tāks! Tu! Jaunais cilvēks! Parād savu e-talonu! Man nav! Es teicu, parād savu e-talonu! Man nav! Tu gribi iet ārā? Tava soma ir lielāka nekā e-talons! Man nav! Tev ir 2 e-taloni jāpērk, viens reģistrēts tavai personas, mani sauc Zigfrīds! Es tikai vienu pieturu gribu braukt. Nu, tu jau nobrauc, bet tu vēl sēji, tā kā tu pa somu arī jāmaksā. Cik pieturs somai ir nopirkta biļete? Man nav biļetes. Jūs gribat iet ārā? Nē, man nav naudas, lai samaksātu jums. Es izsaukšu papildus spēkus, slap nolaidīsies ar helikopteri. Nē, tikai ne to. Teicu, ej ārā! Lūdzu, iedos pasažieru lietošanas noteikumus. Rīgas, jā, ar biļetes pasažieru apmaksai. Par neplaidu. Saprati savus noteikumus? Jā. Tagad. Jūs jaunība ētalons netīt. Tagad mūsdienās es noteikti tikai ar ētaloniem. Ja tev ir ētalons, es liels. Ja nav ētalons, var sēdēt iekš teko. Tur jākāp jārā. Man nebūs jāmaksā sots. Man nevedīsiet skolu policiju. Veidīšu uz FBI un Bantu Metropolu un vispārējie. Nākamā pietura. She's nothing like a girl you've ever seen before. Nothing you can compare to your neighborhood. I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. The way that booty moving, I can't take no more. Had to stop what I'm doing so I can pull her close. I'm trying to find the words to describe this girl without being disrespectful. Damn girl. Staps, koks, žoks, māja, loks, vai kas? Jūs domājat, ka bīstamākā vieta Rīgā ir Maskavas Forštate? Nē. Bīstamākie ir tramvaji. Ja jūs apzog, kur jūs beigsiet? Domājat, ka daudz cilvēku apkārt kāds palīdzēs? Netak. Filmējot šo ainu vairākas reizes, izspēlējām apzagšanu. Skatījāmies cilvēku reakciju. Visiem bija viena alga. Vienīgi vien puisīti, kurš ierēca. Viņam likās rēcīgi, var apzagt cilvēku. Tik vienkārši, un viņš neko nepamana. Pārējiem bija dziļa vienaldzība. Un ja vēl runājam par tramvaju šopiem, Kā mācies? Kāds mācīs? Drīz jau skola beigsies.
down over the Sierra, stranded on a heat wave, burning with desire. Šovakar mēs prezentējam Train Shopā 3 trainingas lietas, kas vajadzīgs katram turistam, kas ceļo ar tramvaju. Neatņemama sastāvdaļa no rīta brokastīs. Tas ir Smile, Danone. Iespējams, ka no Polijas, kur ir visvairāk turisti, kā saka, Otrais, kādas brokastis jāiesāk ar turista brokastīm. Nu, protams, tas ir konservu ražojums, kur iekšā visticamāk ir gaļa. Es ceru. Un kārtīgam dienas iesākumam riktīgs burkāns ar, kā saka, neriktīgu galu. Tā mūsdienās visi saka. Šo visu tieši šodien mēs varam iegūt tieši 7. tramvaja veikalā. Par nieka neko, kā saka zelta ziltiņas reklāma. Attiecīgi jūs saņemsiet jogurtiņu, konserviņu un burkāniņu par pilnīgi neko. Es saku, viņi ir autentiski un nav sasmērēti saindē. Pilnīgi svaigi konservi ar pilnīgi iespējams svaigu burkānu. Vai ir kāds, kurš vēlās šo turista komplektiņu? Pats esi pagaršojis. Es tikai no tādiem vien pārtieku pieņemsim tā, jo nevar reklamēt preci, kuru ir tikai nopircis vienkāršai prezentācijai, vai ne? Vai jums ir ieinteresētība šajā? Derīguma termiņš kāds viņam ir? Jogurtiņš ir derīgs līdz Nākamā gada martā? Nē, līdz šī gada 12. decembrim, 12, kā saka. Konservi ir derīgi līdz 15. gadam. Nē, līdz šā gada 15. oktobrim, kā saka, svaigs. Un burkāna derīguma termiņš? Uz burkāna derīguma termiņu spiež virsū ar zīmogu, bet es pieļauju. Maisiņas spriež, ne? Maisiņā arī nebija, ņemot maisiņu, mēs vēl nezinām, cik svaigu burkānu tur ieliksim. Bet es pieļauju, ka viņš ir tik svaigs, kā pat vēl nav vērts uztraukties. Vai tad jūs uztraucaties par dārzeni, kur tikko izņemat no zemes, vai paņemat no veikala? Kāda gan starpība mūsdienās pilsētniekiem? Paldies, veiksmīgu ceļu, tiksimies nākamajā reizē, kad brauksiet atpakaļ. Uz redzēšanu! Ceru, ka jums patīk šis tramvaja brauciens. Skarba šī realitāte. Šī skaistie vagoni, čīkstoņi, zili baltās līnijas un preteklīgie kontrolieri. Jā, cerams, ka brauksiet mājās ar kādu jauku tramvaju. Viņš pārbaudīs jūsu etalonu un mēģinās pārdot jums desu, varbūt mušpapīru, -20 grādos. Kāpēc gan ne? Līdz nākamajai pieturei.